Rīgas pilī pie valsts prezidenta šodien valdīja svinīga atmosfēra. No Aizkraukles, Valkas, Alūksnes un citām vietām Latvijā sabraukuši ģimenes kopīgi ar prezidentu atzīmēja gaidāmos svētkus. Superģimenes, kā nereti tās pasākumā dēvēja, šobrīd ilgi gaidīja. Ilgi gaidījāt? Visu mūžu. Es biju īstā šokā, domājis, kad mēs braucam pie prezidenta, mani visi klases biedri bija īstā šokā. Tad varēs stāstīt? Stāstīšu obligāti. Ir gaidīts. Jā, īstenībā ļoti gaidījām un bija tāds satraukums. Parasti satraukuma nav it kā, jo kā svētki un tā, bet tieši šeit mēs pirmo reizi esam attiecīgi. Nu, sākot ar tik praktiskām lietām, ko kurš ģērbs, jā. Ģimene ir vislielākā vērtība, stāsta satiktie daudzbērnu ģimeņu vecāki. Es domāju, ka mēs viens otram dodam to spēku un tās ģimeniskās tradīcijas un vērtības kopjam kā tādu dārgumu. Pašiem jau jāsmaļās, pašiem no sevis tā enerģija jākrāja iekšpusē, vai ne? Un tas jau nav tik... Tāpat jau neviens jau neiedos, vai ne? Ja mēs nedosim tiem mazie arī nedos atpakaļ. Satikām arī lielāko ģimeni superģimeņu pulkā, 19 cilvēku sastāvā. Viņi uz pili braukuši no Smiltenes novada. Kā paši stāsta, viņi ir trīs daudzbērnu ģimenes kopā. Spēku ģimenei dod mīlestība. Tā ir mīlestība gan uz bērniem, gan uz dzimteni, gan vienkārši tā, ka ļoti, ļoti domājot par cilvēkiem, rodas sirsnī jau tāds siltums. Un man jau pieminēja, ka es tur gatavoju ēst un cepu kūkus un kliņģeru, un tad man liekas, ka tā daļa, tā sirsnīgās mīlestības aiziet tautās un nāk atpakaļ, un tad ir ko dot saviem bērniem, savam vīram, savai ģimenei. Nu tā, es domāju, tāpēc stipra Latvija ir stipra cilvēks. Un tā kopīgi tika iedegta Ziemassvētku egle pie Rīgas pils. Aleksandrs Traumedgars Poļkevičs, Latvijas televīzija.